Latvijā sāk izrādīt jaunāko autoritatīvu autoru kino guru Džima Džārmuša filmu Izdzīvo tikai mīlētāji. Šovakar Splendid Palace kāds īpašs seans tieši studentiem. Un vairāk gan par Džārmušu, gan par jauno filmu stāsta Jānis Lācis. Džima Džārmuša vārds alternatīvā kino vidē ir pazīstams kopš 80. Gadiem. Viņa films Kafija un cigaretes un Ārpus likuma joprojām tiek uzskatīts par savu veidu autoru vizītkarti. Pēdējos gados režisors pārsteidz ar jaunu tēmu izvēli, taču rokraksts paliek nemainīgs. Viņš ļoti grib būt neatkarīgs, tāpat kā viņa kino, tāpēc ir problēmas ar naudām, bet tāpēc arī rezultāts ir tik labs, kāds tas ir. Jaunākā filma Izdzīvo tikai mīlētāji ir gandrīz melodrāma. Tas ir stāsts par vampīru Ādamu un Ievas mīlestību, kurai traucē gan cilvēki, gan Ievas māsa. Kā uzskata kino eksperta Lelda Veidemana, Džārmuša izvēle veidot filmu par vampīriem visdrīzāk ir noteikusi paša autora dzīves pieredze un iespējams ironija par modi uz vampīru un fantāzijas kino. Kā ierasts Džārmuša filmās, arī šajā netrūkst viņam raksturīgā humora. Viņam jau no bērnības ir ļoti interesējusi literatūra, pats ir studējis žurnālistiku un ir arī saskatāms šīs Bībeles tēmas, Ādams un Ieva, mūžīgie mīlētāji un es pieļauju, ka viņš vienkārši sasaistīja kopā popkultūru ar reliģiju un plus vēl savu mūziku un savu noskaņu, un tas ir tas, kas tur sanāca. Galvenās lomas filmā atveido britu aktieris Toms Hiddlestons, kā arī Tilda Svintone, kura šobrīd kino ekranos ir redzama vēl vienā alternatīvā kino meistara Vesa Andersona filmā Viesnīca Dižanā Budapešta. Jānis Lācis, Artemijs Leskovs, Latvijas televīzija.